Šī gada augustā Valmierā norisinājās jau 7. Eiropas jauniešu parlamenta Latvijas nacionālā konference, ko organizēja Latvijas jauniešu organizācija TELUS. 55 delegāti vecumā no 16 līdz 19 gadiem no visas Latvijas, kā arī no Igaunijas un Vācijas, 4 dienas pavadīja nopietnās diskusijās par globāli svarīgiem jautājumiem, kā arī radošās darbnīcās un spēlēs. Pēc nacionālās konferences žūrī ir arī izvēlējusies skolēns, kas piedalīsies startautiskajās Eiropas jauniešu parlamenta sesijās Helsinkos, Somijā un Tromsā, Norvēģijā. Eiropas jauniešu parlaments ir plašākā debašu platforma Eiropā, kas simulē savā veidā Eiropas parlamentu. Tas sastāv no trīs daļām. Pirmā daļa ir team building, jeb komitejas veidošana, kur jaunieši no dažādām skolām, viņi sanāk kopā kopējā komitejā un spēlē dažādas spēles. Tas viss ir tendēts to, lai komiteji savā starpā sadraudzētos, iepazīt viens otru, justos labi savā starpā un uzticētos viens otram, lai tālāk varētu darboties komiteju darbā. Un gast kalms. Un tie kalmi, kas viņiem būtu jāgāž, ir šis komiteju darbs, kur viņi spriež par visdažādākajām tēmām. Šogad tas ir par klimata problēmām, par to, kā uzlabot jauniešu konkurētspēju Eiropā, darba tirgu. Un trešā daļa ir ģenerāla asamblēja, kurā jaunieši tad aizstāv šo savu viedokli, ko viņi ir izveidojuši komiteju darbā. Turpmākais plāns ir veidot arī reģionālās sesijas, kas notika dažādās Latvijas vietās, un tās varbūt varētu kļūt par atlasi uz to, lai cilvēki tiktu uz nacionālo sesiju, kurā tad būtu cilvēki no visas Latvijas. Nacionālā sesija paver ļoti liels iespējas tālāk. Var tikt pirmkārt jau uz internacionālo sesiju, kur jaunieši no pilnīgi visām Eiropas valstīm. Kā arī ir iespēja doties uz dažādiem Eiropas jauniešu forumiem, doties uz citu valstu nacionālajām un reģionālajām sesijām. Ir Eiro koncerts, kurā jauniešiem ir iespēja parādīt savus visdažādākos talantus. Ir arī Eiro ciemats, kur jaunieši var vest labumus, dažādas pārtikas preces, dzērienus no savām valstīm un parādīt savu kultūru citām valstīm, citiem jauniešiem. Kā arī cilvēkiem ir iespēja improvizēt un veidot dažādas priekšnesumus, kā arī iepazīt nenormāli daudz interesantus cilvēkus no visas Latvijas, vēlāk no visas Eiropas. Galvenā lieta būtu tāda, ka es patiesībā Eiropas jauniešu parlamentā esmu ieguvis ļoti daudz, un īstenībā domāju, ka es varu tikai sapņot par to, ko es varētu iegūt arī turpmāk. Tāpēc galvenais mudinājums ir cilvēkiem nesabīties no tā. Vienmēr apkārt ir cilvēki, kas tev palīdz, un tie cilvēki, kas tev ir apkārt, pat ja tu neesi tik labs komiteju darbā, pat ja tu varbūt neizdari visu līdz 100%, ir iespējams arī iepazīt cilvēkus un augt citā veidā, nevis varbūt šajā akadēmiskajā. For me, the essence of the European Youth Parliament basically is the people. And could sound like a cliché. Mana Eiropas jaunatnes parlamenta esence ir galvenokārt cilvēki. Tas var izklausīties pēc klišejas, bet tas ir fantastiski atcerēties visus 4 gadus, ko esmu bijusi Eiropas jaunatnes parlamentā. Vietas, kurās esmu bijusi, es esmu apceļojusi vismaz pusi Eiropas vai pat visu Eiropu. Un, protams, nav iespējams paņemt uz mājām visus cilvēkus, ko satiec, lai arī varbūt tā gribētos, bet man ir uzradušies lieliski draugi no Eiropas jaunatnes parlamenta, un viņi nāk no visas Eiropas. Bez Eiropas jaunatnes parlamenta es viņus nekad nebūtu satikusi. Es esmu bijusi Latvijā jau iepriekš, kad šeit bija startautiskā sesija 2006. vai 2005. Gadā. Šoreiz es esmu daudz kontaktējusies ar Martu, Ievu un citiem organizatoriem. Es ļoti labi pazīstu Andri. Es agrāk nepazinu tik daudz latviešu, bet mans iespējas ir, ka tā ir lieliska cilvēku grupa un viņi ļoti daudz strādā un ir ļoti, ļoti draudzīgi. Es teiktu, ka Eiropas jaunatnes parlaments ir iespēja, kas netiek katram. Un es vienkārši teiktu, ka no tā jāņem cik vien daudz iespējams. Take out of it as much as you can.